Nē. Nē, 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 nekādā gadījumā. Nevelti tā ir viena no pamatprasībām – mikrobioloģija un konservanta efektivitātes tests. Es nesaprotu, kāpēc cilvēkiem šķiet, ka produkts, kura derīguma termiņš ir 2 gadi, kur jūs klājat sev uz ādas, kurš ir principā domāts kā dabiskas sastāvdaļas, kuram vajadzētu iesūkties, kuram vajadzētu reaģēt, kuram vajadzētu mazināt jūsu oksidatīvo stresu, kuram vajadzētu aktivizēt jūsu antieģu procesus vai veikt cita veida lietas, piemēram, atjaunot eļļu slāni. Šīs visas vielas ir ļoti jutīgas, ļoti reaģējošas, ja tās darbojās. Tātad, un papildus tam, tās vēl tiek ievietotas vidē, kur ir ļoti ātri savairoties mikroorganismi. Mikroorganismu zādes, jeb baktērija, ko jūs varat iegūt, tas ir, nu, tā ir liela nelaime. Un ārstēt to tas ir daudz sarežģītāk, nekā jūs iedomājaties. Un šī te prasība ne tikai kosmētikā, visur seko līdz derīguma termiņam. Pat pārtikas veterinārais dienests viņi skatās līdz attiecībā uz pārtiku, jo tur to nekonservē, un tas ir ļoti būtiski. Un ikā mēs paši saprotam, ka pienu vai gaļu vai kādus citus produktus pēc derīguma termiņa beigām nevajadzētu lietot. Bet mēs jau, protams, atpazīt, piemēram, ja gaļa mums ir ilgi stāvējis, mēs atpazīstam, ka tur ir jau nepatīkama smarža. Ja mēs runājam par pienu, mēs jūtam citu garšu, arī attiecīgu smaržu. Kosmētikai pirmais produkts, ja tas tiek stabilizēts un tas tiek domāts uzturēt 2 gadus, diez vai jūs pirmām kārtām pamanīsiet smaržas un garšas izmaiņas vai attiecībā, nu, garšas kosmētikai, bet arī, ja tūmā uz lūpām uzliek. Bet pirmais, kas tur iemetīsies, ir šī baktērija, tas mikroorganisms, kas var ļoti sabojāt jūsu ādu. Noteikti neiesaku lietot. Ja vien jūs nedomājat mājās nodarboties ar laboratoriju, iepirkt mikrobioloģijas testus, veikt dažādus titrēšanas, oksidācijas un skaitļu noteikšanas parametrus, lai saprastu, ka šis produkts ir derīgs. Iesaku izvēlēties jaunu preci, izlietot to norādītajā termiņā un lieka neglabāt, jo pat arī pie glabāšanas iespējām, ja tas, piemēram, nav veikts atbilstoši, tur ir pārāk turēts saulē vai tur ir bijusi tumša vieta, kas ir mitra vieta, jums tāpat var būt risks, ka pēkšņi kaut kas ir izjaukts no produkta. Sakojiet līdz vienmēr, ja jums ir aizdoms, ka produkts nav labs vai tajā izdalās kaut kādas vielas, griežēties pie ražotāja, noteikti risināt šo jautājumu un saprotiet, vai produkts ir lietojams un nenodarīs kaitējumu jums un jūsu ģimenei.